Un tagad vārdu es došu Zemkopības ministrijas meža departamenta direktora vietniekam Normundam Strūvem par meža departamenta aktualitātēm. Labdien! Labdien! Labdien arī visiem interesantiem meža īpašniekiem un citiem nozares saistītajiem interesantiem, kas šodien klausās konferenci, un es ceru, ka būs noderīga informācija arī tiem, kas seko līdzi meža nozares aktualitātēm, jo, nu, ja mēs skatāmies pēdējos mēnešus, tad ir vairākas konferences bijušas, bet, nu, arī Eiropas Savienībā tie procesi šodien noteikti ļoti strauji, tā kā es domāju, ka kaut ko jaunu arī uzzinās tie, kas ir piedalījušies līdzinājās konferencēs. Īsumā izstāstīšu, kas ir tā kā mūsu departamenta darba laukā šobrīd aktuālais un nedaudz arī par padarīto. Ir beidzies tas periods, uz kuram ir, teiksim, līdz šim izstrādāts meža un saistīto nozara pamatnostādnes, un tad mēs varam atskatīties varbūt īsumā uz to, kas tad ir paveikts, kā mums ir veicies. Es mēģināju salikt tā kā vienā slaidā varbūt galveno, lai atspoguļot to visu kopumu, kas mums tajās pamatnostādnēs ir, lai teiksim, netērētu daudz laika ar smalkiem rādītājiem daudziem, bet, nu, galvenās lietas, kas arī ir šodienas aktualitātē, ir, nu, tā kā uz klimatu vērstās, kur mums ir izdevies uzlabot jaunaudžu kopšanas īpatsvaru, tīpaši privātajos mežos, gan arī palielināt meža platības, ieaudzējot mežaudzes. Un ja mēs skatāmies šos rādītājus, tad tie ir diezgan nozīmīgi. Un privātajos mežos pat ir izdevies to paveikt gandrīz vai valsts mežos šo darbu īstenošanas apjomā. Tas nozīmē, nu, tā tendence ir pozitīva. Tāpat tās pievērsta uzmanība ir meža bioloģiskās daudzveidības vērtēšanai un teiksim tā, nu, tāda pamata ielikšanai, lai mēs varētu zinātniski pamatot šos parametrus novērtēt un ilgtermiņā sakot līdzi, kas tad notiek ar meža bioloģisko daudzveidību. Un šajā kontekstā ir izstrādāta metodika, uz kuras pamata arī Nacionālā meža monitoringa ietvaros ir tiks šis te aspekts vērtēts un mērīts. Arī par ekonomiskajiem un ar to saistītiem sociālajiem aspektiem ir, protams, būtiska lieta, kā ministrs arī teica, kad, ja mēs vērtējam šajā periodā, kas ir noticis ar eksportēto koksnes produktu vērtību, tad, nu, šis apjoms ir audzis 1 līdz 12% robežās, vērtējot par iepriekšējo gadu. Un šis rādītājs arī, nu, dod tā kā ieguldījumu sociālajā aspektā, nodarbinātībā, nozarē, gan mežsaimniecībā, gan pārstrādē. Tā kā tas ir diezgan būtisks. Ja mēs skatāmies, kādus instrumentus tad mēs esam izmantojuši, kas ir diezgan būtiski bijuši, lai mainītu nozares tendences meža apsaimniekošanā un arī šis te pozitīvais, kā lai saka, iegūmas privātajos mežos, tieši uz jaunaudžu kopšanu ir bijis iespējams pateicoties Eiropas Savienības atbalstam. Ja mēs skatāmies iepriekšējo finanšu periodu, tad jaunaudžu kopšanā un neproduktīvu mežāžu nomaiņā bijuši pieejami 22 miljoni eiro. Un platība, kurā šī darbība ir veikta, ir nedaudz vairāk 80 tūkstoši hektāru. Ja mēs salīdzinām ar iepriekš minēto par jaunaudžu kopšanu, kopējo jaunaudžu kopšanu, tad redzējām, ka tur šajā te periodā šis kopšanas apjoms bija 180 tūkstoši eiro. Tas nozīmē, ka atbalsts ir veicinājis meža īpašniekiem ieguldīt arī savus līdzekļus, un tur nevar gluži teikt, ka tikai ar atbalstu viņi šo darbību veic, bet viņi veic to arī par saviem līdzekļiem. Arī meža ieaudzēšana ir kā lai saka, īstenota par atbalsta finansējumu naudu, un tur bijuši pieejami nepilni 5 miljoni eiro.
un ieaudzētā platība ir 14 tūkstoši hektāri, kas arī, ja salīdzina ar iepriekšējā slaidā redzēto, tad secinām, ka zemes īpašnieki ieguldīja arī savus līdzekļus meža ieaudzēšanā. Līdz ar to meža platības arī palielinās. Par šodienu runājot atbalsta kontekstā, šajā 21. 22. Gadā arī meža īpašniekiem ir pieejams atbalsts un šogad jau tika izsludināta vasarā viena kārta, kurā bija iespējams pieteikt meža katastrofās iznīcināt mežaudžu atjaunošanu un arī jaunaudžu kopšanu. Kā tad mums ir veicies, tad izsludinājām 6 miljonus no pieejamiem un pieteiktie projekti ir pa 4,6 miljonu eiro. Un tas liecina, ka joprojām šī aktivitāte un interese par šo pasākumu ir diezgan liela. Te gan ir jāsaka, ka šajā gadā mainījās arī atbalsta saņemšanas nosacījumi, tāpēc varbūt arī tie rezultāti ir tādi savādāki nekā līdz šim, jo līdz šim parasti tas pieprasījums bija lielāks nekā piedāvājums. Tā kā, mēģinam atrast to zelta vidusceļu starp pieejamo finansējumu un tām iespējām vai vēlmēm no meža īpašnieku puses. Otrs būtisks tā kā pasākums meža īpašniekiem ir Natura 2000 maksājumu meža īpašniekiem, kas ir arī turpinājums līdzinējiem atbalsta pasākumam. Un šajos divos gados ir pieejami 12 miljonu eiro. Nosacījumi nav mainījušies. Šajā pasākumā atbalstu var saņemt meža īpašnieki, kuriem ir būtiski ierobežojumi mežsaimnieciskajai darbībai noteikti. Un arī teiksim, tā pieteikuma iesniegšanas kārtība nav mainījusies. Ja mēs skatāmies uz nākotni, tad šobrīd mēs strādājam pie jauna meža nozares politikas plānošanas dokumenta, kas šobrīd vēl, teiksim, ir izstrādes stadijā. Tie izaicinājumi ir diezgan daudz, jo Eiropas līmenī notiek diezgan aktīvs darbs zaļo mērķu sasniegšanas kontekstā, un tās aktivitātes ir ļoti dažādas, ir saistītas gan ar klimatu, gan ar bioloģisko daudzveidību, gan ar tieši konkrēti ar meža apsaimniekošanu, un ir tīpaši uz ilgspējības kritērijiem, meža biomasai, piemēram. Arī jaunas jomas tiek minētas un ietvērtas šajā te aspektā, kā piemēram ilgspējīga finansējuma regulējums, jeb tā saucamā taksonomija, kuras ietvaros arī ir definēti nosacījumi, kādā ir jābūt meža apsaimniekošanai, lai šos ieguldījumus uzskatītu par ilgspējīgiem. Un arī Eiropas meža stratēģija, protams, kas arī savā ziņā apkopo, teiksim tā, arī citos plānošanas dokumentos ietvērtos mērķus, kā piemēram attiecībā uz klimatu un uz bioloģisko daudzveidību, bet runā arī par mešiem, meža nozares aktuālajām lietām. Tādi, kā lai saka, tie darbības virzieni turpmāk, ko mēs iezīmējam šajā projektā, ir tāpat tās nepieciešamības stiprināt meža noturību pret klimata pārmaiņām, aizsargāt mežaudzes pret bojājumiem, nodrošināt atjaunojamo izeļu materiālu koksnes kā stabilu un prognozējumu pieejamību bioekonomikai, uzlabot meža produktivitāti, attīstīt meža apsaimniekošanas paņēmienus, kas arī ņem vērā bioloģiskās daudzveidības vērtības un tāpat arī konkurētspējīgi un ilgspējīgi ražot ilglietojumus meža nozares produktus, lai veicinātu ogliskābās gāzes piesaisti ilgākā laika periodā.
Tad par nākotni vai par nākošo pārfinansējumu periodu 23. 27. Gadam. Šobrīd Latvijas kopējās lauksaimniecības politikas strateģiskā plāna projektā ir iezīmēts arī šis iespējamais atbalsts meža īpašniekiem vai zemes īpašniekiem. Un no 23. Gada ir plānota arī meža ieaudzēšana, kur būs pieejami 4 miljoni eiro. Tāpat tās jaunoģu retināšanai un neproduktīvu mežāžu nomaiņai ir plānoti nepilni 12 miljoni eiro. Arī atbalstam pēc mežaudžu iznīcināšanas dabas katastrofu vai meža ugunsgrēku ietekmē ir paredzēts atbalsts. Un tāpat arī Natura 2000 maksājums meža īpašniekiem, kur arī no 23. Gada ir nepilni 12 miljoni eiro. Ja skatāmies šo Natura 2000 maksājumu, tad tā situācija šobrīd ir tāda, ka nu, mums ir tāda izšķiršanās, jo neskatoties uz to, ka šajā nākamajā plānošanas periodā kopējas lauku attīstībai pieejamais finansējums ir samazināts, šim te Natura 2000 maksājumiem pieejamā summa ir palikuša līdz šim, tas ir 24 miljoni eiro, ieskaitot arī 21. un 22. Gadu. Bet tā situācija ir tāda, ka pieprasījums pēc šī atbalsta arvien aug, jo arvien vairāk meža īpašnieki piesakās šim maksājumam. Tas nozīmē, ka arī aug arī nepieciešamā summa, kas ir nepieciešama, lai visus, teiksim, vēlmes nodrošināt. Un, ja mēs skatāmies 20. Gadā, tad ikgadējais atbalsta apjoms ir sasniedz 4,3 miljonu eiro. Tas vienkārši liecina par to, ka līdz perioda beigām ar šo visu atbalstu pieejamo summu varētu arī nepietikt. Tad īsa informācija par aktualitātēm saistībā ar meža nozares normatīviem aktiem un grozījumiem. Ir procesā vairāki grozījumi, piemēram, inventarizācijas noteikumos, kur tiek strādāts pie tā, lai izpildītu meža likuma deleģējumu attiecībā uz meža inventarizācijas datu publiskošanu. Šie likuma grozījumi stājās spēkā šogad, un līdz ar to ir nepieciešams precizēt šos noteikumus, lai izpildītu šo deleģējumu. Tāpat tiek izvērtāta iespēja arī iestrādāt silavu pētījuma rekomendācijas šajā projektā. Un paredzēts precizēt arī meža inventarizācijas datu iesniegšanas kārtību un meža valsts reģistra datu pieejamību. Tāpat ir process arī grozījuma meža atjaunošanas noteikumos un arī koku ciršanas noteikumos. Tur tā būtība ir tāda, ka par cik ir plānots samazināt minimālo nepieciešamie koku skaitu, lai atzītu mežaudzes par atjaunotu, tad šis skar ne tikai atjaunošanas noteikumus, bet arī koku ciršanas noteikumus minimālā un kritiskā šķērslaukuma kontekstā. Un šajā aspektā tad, principā, mēs strādājam pie šiem grozījumiem. Meža atjaunošanas noteikumos ir arī ietverts, kā rezerves variants tam, ja stādāmais materiāls ir nepietiekams, kā šobrīd ir ar bērzu, tad ir paredzēta iespēja, kad šo te var stādāmo materiālu ievest arī no citām Eiropas Savienības valstīm, ja ir saņemts atzinums no Mežzinātnes institūta SILAU, ka šāda darbība ir iespējama. Tāpat tās ir grozījumi procesā arī par meža aizsardzības pasākumiem un par meža reproduktīvo materiālu. Meža aizsardzības pasākumos ir plānots precizēt nosacījumus atbilstošu administratīvo teritoriju likumam un ietvert priekšlikumu par cirstos koku materiālu izmešanas termiņiem. Un noteikumos par meža reproduktīvo materiālu ir paredzēts precizēt nosacījumus attiecībā uz augu pasēm, lai tie nosacījumi atbilstu augu veselības regulas prasībām.
Tāpat arī tiek strādāts pie nacionāla meža monitoringa noteikumu grozījumiem, kur tiek iestrādāts tas juridiskais pamats tam, ko es iepriekš minēju attiecībā uz bioloģiskās daudzveidības monitoringu un arī attiecībā uz meža slimību un kaitēkļu monitoringu aktualizēti jautājumi. Tad arī pēdējā laikā aktuāla lieta, ko mēs dzirdam aktīvas diskusijas gan no medniekiem, gan no mežsaimniekiem, meža īpašniekiem par valsts nodevu, par mežsaimnieciskām medību darbībām. Arī šie noteikumi šobrīd ir atvērti un plānots viņus precizēt. Pamatā, ja tā skatāmies, tad ir paredzēts palielināt šīs te valsts nodevas par ciršanas apliecinājumiem, par medību atļaujām. Kopumā tas tiek veikts, lai teiksim tā, nu, adaptētu šo nodevu apjomu šodienas situācijai, jo šīs te nodevu apjoms nav mainīts diezgan ilgu laiku. Un šobrīd nu, esam nonākuši situācijā, kad tas ieguldītais darbs un resursi ir paņem vairāk nekā šobrīd šīs nodevas paredz. Un vienlaicīgi ar šo arī tiek paredzēts atteikties no valsts meža dienesta maksas pakalpojumiem, jo nu, viņi zināmā mērā pārklājās ar valsts nodevu. Un daļa kļūst neaktuāla, jo meža inventarizācijas datu tas regulējums ir meža likumā mainījies. Tad, jā, par to nedaudz, kas notiek Eiropas Savienībā. Aktuāla ir Eiropas Savienības meža stratēģija, kur galvenie uzsveri, protams, ir sociālo-ekonomiskās funkcijas, meža resursa aizsardzība, atjaunošana un paplašināšana, kā arī ja mēs tā skatāmies, tad to visu plānoto darbību var sadalīt divās daļās. Viena, kas ir tāda tā kā, nu, juridiski nesaistoša, un ir paredzēts arī dažas lietas, kas būs juridiski saistošas. Un viena no jaunām iniciatīvām ir paredzēts izveidot meža novērošanas un zinošanas datu vākšanas ietvaru, kas nu, pagaidām gan nav zināms, kāds tas saturs būs un ko tas nozīmēs dalību valstīm un meža īpašniekam, bet stratēģijā šāds virziens ir iezīmēts. Tāpat stratēģijā tiek minēti arī citi mērķi, kas ir minēti gan zaļā kursa ietvarā, klimata pārmaiņu ietvarā, bioloģiskās daudzveidības stratēģijā, kā piemēram, kad CO2 piesaisti īstermiņā ir jāpalielina vai arī aizsargājamo teritoriju platība ir jāpalielina. Nu, vienlaicīgi arī stratēģija runā par bioekonomikas veicināšanu. Tā kā, nu, tur ir tā baža, kā šos trīs, piemēram, kaut vai mērķus sasniegt vienlaicīgi un vai tas vispār ir iespējams. Par citām iniciatīvām, kas šobrīd, teiksim, ir aktuālas un ir pavisam svaigas, ir komisija nākus klajā arī ar priekšlikumu, kā uzlabot regulējumu, kas vērsts pret atmežošanu un meža degradāciju pasaulē. Šis sasaucās arī ar jau pieminēto Glāzgavas diskusiju un deklarāciju. Šis normatīva akta projekts vai regulas projekts jau ir publicēts un šobrīd jau varam vērtēt un mēģināt saprast, kā tas ietekmē meža īpašnieku. Ir skaidrs, ka tas ietekmēs meža īpašnieku, jo šī regula paredz aizstāt arī līčinējā koksnes regulu, kas ir jau tā kā, nu, strādā labu kādu laiku un varbūt pat ne visi to, teiksim, ir pamanījuši, jo mēs tā kā, nu, ar meža dienestu esam arī šo runājuši un viņi tā kā, nu, zināmā mērā šos pienākumus veic meža īpašnieku vietā. Varbūt tāpēc arī ir tas ieguvums meža īpašniekam, ka, teiksim, it kā regulu iznāk un uzliek jaunas prasības, bet nevienmēr mums tas administratīvais sloks ir jāvērš pret meža īpašnieku. Jo mūsu tā, kā lai saka, nu, ciršanas apliecinājuma sistēma
pieļauj to izmantot mūsu labā, lai mēs saprātīgi tomēr, nu, teiksim, attiektos pret to administratīvo slogu un izmaksām meža īpašniekam. Šis priekšlikums attiecībā uz atmežošanu, nu, ir šobrīd tā kā mēs viņu vērtējam un gatavosim Latvijas pozīciju, bet nu, viņš ir vērsts uz to, kad viņš paplašinās līdzinējo regulu stvērumu, viņš ietvers arī piemēram kakao un kafiju, kā produktus, kuriem būs jāseko līdz, vai viņi nav izraisījuši atmežošanu pasaulē vai meža degradāciju. Tā kā tur būs jaunas definīcijas un jāskatās arī jāvērtē, kāds ietekmēs mūs pašus. Par vēl ir dažas lietas, kas šobrīd nav skaidrs un nav vēl teiksim, teiksim, Eiropas Savienības līmenī šie priekšlikumi publicēti, kā piemēram par dabas atjaunošanas plānu, kas ir bioloģiskās daudzvadības stratēģijas kontekstā. Ir paredzēts, ka šī priekšlikums tiks publicēts tikai nākošā gada sākumā, tā kā nu, šobrīd mēs to ietekmi visu, ko nozīmē zaļais kurs, nemaz nevaram novērtēt, bet nu, soli pa solim vērtējam un sadarbībā ar meža īpašnieku organizācijām un citām iesaistītajām pusēm mēģinam šo te vērtēt un tā novērtēt, kāda būs ietekme. Nu, tas īsumā par aktualitātiem no meža departamenta puses. Jā, pagaidām es nesaku paldies Normandam Strūmam, to teikšu mazliet vēlāk, jo ir iesūtīti konferences skatītāju jautājumus. Vēl atgādināšu, tad atverot lapu www.menti.com, ir jāievada kods 88460706 un tur pavērsies iespēja ierakstīt un uzdot jautājumu. Tātad no iesūtītajiem jautājumiem. Kad īpašnieki saņems taisnīgas kompensācijas par saimnieciskās darbības ierobežojumiem īpaši aizsargājumās dabas teritorijās un mikrolīgumos? Jā, nu šis, kā es minēju, iespēja robežās ir plānots finansējums arī šajā periodā, bet nu, mēs zinām, ka tas nebūs pietiekams un visticamāk diskusija nāksies atgriezties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizētajā darba grupā, kurā piedalās gan nevalstiskā organizācija pārstāvi, gan ministrija pārstāvi, un tad droši vien jāmeklē risinājums, kāds varētu būt, lai šo te kompensāciju, nu, teiksim, nodrošinātu vismaz atbilstoši šā brīža situācijai. Protams, šajā darba grupā ir runāts arī par to, ka varētu viņu mainīt, nu, teiksim, pilnīgi citādāk, bet te mums ir jāņem vērā, ja mums ir Eiropas Savienības atbalsts, tad ir jāņem vērā tie atbalsta nosacījumi, un tajos nosacījumos pamata ideja ir tā, ka ir iespējams tikai ikgadējas platība maksājums. Tur, nu, tādā kontekstā tur plašas izvēles iespējas nav. Vai ir plānots, kad ir plānots izmaiņas koku ciršanas vecumos, jo projām kaimiņu valstīs ir pavisam citi noteikumi un nav redzams, ka visi meži ir nozāģēti. Ļoti bieži egle līdz 81. Gadam ir jau pāraugusi un daļa jau mežā sapuvusi. Jā. Nu, šis ir sabiedrībā plaši apspriests jautājums, kad pār 2-3 gadus atpakaļ, kad bija aktuāls šis priekšlikums grozījumiem koku ciršanas noteikumos, bet nu, šobrīd attiecībā uz koku ciršanu nav plānots, bet es pieņemu, ka mēs varētu pie šī jautājuma atgriezties, jo šobrīd, teiksim, vērtējot tās iespējas, kā mēs varam sasniegt tos pašus klimata mērķus, tad tur ir svarīgi, teiksim, nu, vērtēt tos scenārijus un tās iespējas, kādas tad ir, lai ilgtermiņā varētu palielināt CO2 piesaisti mežā. Un viens no risinājumiem varētu būt mērtiecīgāka meža apsaimniekošana. Kādas ir izredzes nākamā gada vai divu gadu laikā saņemt atbalstu nemeža zemju apsaimniekošanai? Proti, vai šādā mērķim būs pieejams atbalsts no Eiropas Savienības fondiem, no valsts vai no uzņēmumiem, piemēram, līdzīgi kā kādreiz praktizēja Latvijas Finiers ar bērnu programmu un tam līdzīgi. Jā, nu šis ir no 23. Gada būs pieejami šobrīd plānotie 4 miljoni apmēram apmežošanai. Kāda
Nākamajiem gadiem izskatās vispārējā situācija ar Latvijā audzētu vietējās izcelsmes bērzes tādu pieejamību kotka audzētavās? Vai paredzams, ka tie joprojām varētu būt deficīts? Nu, ja skatāmies prognozi, tad jā, prognoze nav diezko optimistiska, un tāpēc arī ir šie te ierosinātie grozījumi attiecībā uz reproduktīvā materiāla ieviešanu, un principā viņi arī uz bērzu ir tendēti, bet nu, ir teiksim, uzsākts arī aktivitātes, lai šo problēmu risinātu arī Latvijas valsts meži ir ieguldījuši, tā kā nu, plāno ieguldīt tieši bērza reproduktīvā materiāla audzēšanā resursus, tā kā, nu, ceram, ka to deficītu varēs arī tādā veidā atrisināt. Kādēļ ir plānots samazināt koku skaitu uz hektāru meža atjaunošanai, ja ar vienu aktuālāk tiek novērots meža dzīvnieku bojājumu jaunaudzēs? Tā galvenā ideja, kāpēc šis tiek darīts, ir tas, kad principā no meža īpašniekiem, nu, mēs tā kā prasām ieguldīt līdzekļus vai būtu vēlams, kā lai saka, ieguldīt līdzekļus, lai veidotu mērķtiecīgas mežaudzes nākotnē. Līdz ar to, nu, nav varbūt vienmēr loģiski prasīt, lai iestāda tos 3000 vai 2000 kokus, ja mēs zinām, ka, teiksim, ciršanas vecums sasniedz tikai kādu 500 vai 400 mērķtiecīgi audzēti. Bet šeit vajadzētu to normu uzskatīt nevis par kā lai saka, nu, pa mērķi, bet kā vadlīnija, jo tas jau ir, nu, tas minimālā prasība. Un ja tajā konkrētajā vietā ir paredzami dzīvnieku bojājumi, tad tomēr, nu, varētu atstāt arī biezāku šo te mežaudzi un tādējādi, nu, mazinot šo te bojājumu risku. Mm-hmm. Nākamais jautājums. Vai meža īpašniekiem nākamajā plānošanas periodā atbalsta pasākumi būs plānoti plašāk nekā iepriekšējā periodā? Plašāk nebūs plānoti, mēs mēģinām, kā lai saka, nu, ierobežotāk finansējuma ietvaros fokusēties uz kā lai saka, nu, atrast to līdzsvaru, kā mēs varam maksimālos mērķus sasniegt. Un, kā jūs minēju, ir jau šobrīd mainīti atbalsta nosacījumi, ir samazināts atbalsta intensitātes, kur robeža šķirtne ir īpašuma esošais mežs. Ja ir lielie meža īpašnieki, tad atbalsta intensitāte šobrīd ir 50%. Ja ir mazie meža īpašnieki, respektīvi īpašums ir zem 200 hektāriem, tad atbalsta intensitāte ir 60%. Bet, nu, par pasākumiem plašāki jauni pasākumi šobrīd nav paredzēti. Mm-hmm. Kāpēc mežsaimniekiem jāmaksā akcīzes nodoklis par izmantoto degvielu meža apsaimniekošanā un nav izveidota atbalsta sistēma, bet lauksaimniekiem tas ir? Jā, šo jautājumu mēs, nu, jau labu laiku esam mēģinājuši virzīt, arī lai būtu mežsaimniekiem pieejama šāda atbalsta sistēma, bet, nu, toreiz tas priekšlikums neguva atbalstu, jo viņš saistās arī ar kā lai saka, nu, sarežģītu administrēšanu. Tur saistīts, piemēram, ir ar degvielas iezīmēšanu un to kontrolēšanu un tādiem aspektiem. Līdz ar to tas administrēšanas izmaksas ir diezgan lielas, un tad, principā, tas bija pamatu, kāpēc no tā atteicās. Bet nu, mežsaimnieki jau tādā ziņā ir ieguldījuši, varbūt tas pat ir veicinājis to, zināmā mērā, ieguldīt to kā lai saka, nu, tās darbības tajā virzienā, lai mazinātu to degvielas patēriņu kā tādu. Jo it kā tas ir, nu, no vienas puses ir iebildumi par to, kad, teiksim, koncentrē to meža apsaimniekošanu vai piemēram, kailciertas īsteno, bet no otras puses tas tomēr dod arī būtisku degvielas, nu, samazinājumu šajos procesos un arī līdz ar to atstāja mazāku ietekmi uz fosilo resursu patēriņu. Vai tiešām maksājumi par saimnieciskās darbības aprobežojumiem varētu samazināties, vai arī tas ir blefs, lai daļu no finansējuma piesaistītu caur citām ministrijām? Jā, nu, šobrīd mēs esam vērtējuši to iespēju, nu, kas mums ir ar tiem plānotiem 24 miljoniem, un tad principā bija arī tādi trīs scenāriji. Viens variants bija saglabāt līdzinējo kompensācijas apmēru. Tad mums tas,
kā lai saka, iespējas maksāt to kompensāciju ir apmēram 5 gadi. Ja mēs pieejam tādu ceļu, ka mēs sadalām šos 24 miljonus uz visiem 7 gadiem, konkrētu summu gadā pieejam un tad sadalām viņu pēc tā, cik ir pieteicēji vai kompensāciju pieprasītāji, tad tiešām šī summa samazinātos, bet nu, tad finansējums būtu pieejams visā periodā. Un trešais variants bija aktualizēt arī šo te kompensācijas apmēru atbilstoši šī brīža cenām. Un tas nozīmē to, ka kompensācijas apjoms palielinātos, bet nu, diemžēl šajā gadījumā šie 24 miljoni pietiks tikai kādiem 3 vai 4 gadiem. Un tas nozīmē, nu, ka šobrīd mēs esam izvēlējušies to pirmo variantu, kad saglabājam to kompensācijas apmēru tādu, tā kā viņš ir līdz šim bijis, bet nu, tad ir tāds optimums ar to, cik ilgu laiku mums viņa pietiek. Mm-hmm. Tad mums ir šāds jautājums ienācis, vai meža īpašniekiem, meža dienestam, dabas aizsardzības pārvaldē, pašvaldībām un citiem būtu svarīgi attālināt uzraudzīt savus īpašumus, saņemot paziņojumus par kādām izmaiņām, izcirtumi, vējgāzes, plūdi, ugunsgrēki, funkcionējuši lietotni, ko iespējams izmantot meža uzraudzībā ir pieejamam ap forestradar.com. Mm-hmm. Jā, nu šīs iespējas principā šodien arvien biežāk un biežāk parādās. Un droši vien, kad arī būtu meža īpašnieki, kuriem tas būtu interesanti, sevišķi, ja viņi, teiksim, nu, nedzīvo savā īpašumā vai dzīvo pilsētā vai vispār citā valstī, tad droši vien nu, būtu interesanti. Nu, tur ir, protams, arī jautājums par to, kā lai saka, to datu precizitāti, cik lielas izmaiņas tur var pamanīt ar šādu metodu, bet nu, tās metodas arī un tās pieejas attīstās diezgan strauji. Un es domāju, ka jā, nu, šis varētu arvien lielāku popularitāti iegūt nākotnē. Tā iesūtīts jautājums, vai būs kāda atvērta kārta Eiropas Savienības finansējumam nākamajā gadā? Šobrīd mums ir pieejami nu, šie 6 miljoni, ko es minēju, jau šogad, kas bija izsludināti, bija pieejami nu, 2 gadiem. Zinot, ka tas pieprasījums ir diezgan liels no meža īpašniekiem, tad mēs viņu izsludinājām vienā kārtā, lai nebūtu tur nu, teiksim, vienkāršāk būtu administrēšana un arī pārskatāmāk tas process. Bet nu, šobrīd tur ir 1,3 miljoni palikuši neiztērēti. Tad droši vien šo finansējumu mēs arī sludināsim. Tikai nu, jautājums, jā, varbūt jāpārdomā ir par to, par tiem atbalsta nosacījumiem, zinot, ka tā summa ir diezgan maza, tad to droši vien vēl būs jāpārunā ar nozari, kāds ir skatījums, labākais risinājums šim. Vēl vai meža un saistīto nozaru pamatnostādnes jaunajam periodam netiek un netiks izstrādātas? Pamatnostādnes, nu, ja runā par nosaukumu, tad pamatnostādnes visticamāk nē. Mēs šobrīd strādājam pie informatīvā ziņojuma, bet nu, tas ir izstrādes procesā. Un kā jau es minēju, tur ir būtiskākā lieta, nu, kad mums ir jāspēj novērtēt, kādas ietekmes un konsekvences nāk no visiem Eiropas Savienības procesiem, un tad mēs varam pilnvērtīgi, kā lai saka, izvērtēt un salikt visu to kopā un izveidot to skatījumu, kā tad mēs varētu virzīties tālāk. Jā, tagad gan es saku paldies Normundam Strūvem. Izskatās, ka ir atbildēts uz visiem iesūtītajiem jautājumiem.